Slavu Dievam varam būt šeit, Latvijas kristīgā radio studijā un būt raidījumā, kas ir cilvēks. Es sveicināts, Juri. Sveicināts, tādu. Pagājušajā raidījumā iesākām jaunu virzienu. Gandrīz ir jāsaka tā, jāmaina raidījuma nosaukums. Nevis kas ir cilvēks, bet kas ir draudz. Cilvēks draudz. Cilvēks draudz. Tā ir. Jā. Kas būtu cilvēks? Kas ir cilvēks bez draudzes? Glābts cilvēks bez draudzes. Un kas ir draudze bez cilvēka? Arī tāds fenomens varbūt, jā. Un tas ir fakts. Jā. Un šodien vairāk par to. Pagājušajā reizē jau tu iesāki brīnišķīgi un šoreiz vēl vairāk iesim un skatīsim, kas ir draudze. Ir īpaši šajā laikā, kad draudzes jēdziens kā tāds, varbūt tur varbūt neatminēsies, tu esi jauns, bet padomu laikos draudze, tas bija kaut kas daudz, kā to varētu pat pateikt. Savādāk nekā mūsdienās, kas ir draudz. Jā. Būtībā tam, lūdzu saprot pareizi, es nesaku, ka šodien ir kaut kas pilnīgi cits un nepareizs. Bet draudze padomi laikos un draudze mūsdienās, tas saturs, ja tur ir tas pats, un tāpat laikā tur nav tas pats. Jā. Pamats ir tas pats, un šodien arī pamats ir tas pats. Bet uz tā pamata, kas tajā laikā un kas tagad ir atšķirības. Jā, ļoti liels. Es jau, es esmu jauns, bet ne tikai. Ne. Es padomu laikā biju draudzē, pagrīdes draudzē, un labi zinu, kādi bija kristieši, un bija pavisam cits gars, dedzība, cita dedzība, un saturs bagāts. Pasaka, man pierdod, ka es tādu garu ievadu, bet kas tavuprāt radīja tajā laikā to? Tāpēc, kad pati dzīve nosijāja nost virspusē, jo viss, kas kuru konfesiju to arī gribētu ņemt, tas ir, tā, vispārēji runājot, kas jau nu izšķīrās iet, tas gāja un tas arī rēķinājās ar iespējamām nepatikšanām, ar vajāšanām, un tas bija varbūt atšķirīgāk kaut kādās draudzēs vienā vai otrā, bet principā, jā, un tas ļoti daudz ko mainīja. Kunga realitāte, kunga vajadzība pēc viņa ir pavisam cita. Es vēl biju Padomu Savienībā, braukāju ļoti daudz viņķi un redzēju arī Ukrainā, Baltkrievijā, un es redzēju, kā cilvēki dzied dievkalpojumā. Tām pašām dziesmām, ne tām pašām, bet no dziesmu grāmatām tādas klasiskas dziesmas, bet tas gars, dziedāšanas gars, tas ir ar visu sirdi. Un ko es atceros, tas ģimeniskais kopīgais, tā ģimeniskā kopība ļoti. Jā. Vienalga, vai tie bija svētki, vai tas bija parastais dievkalpojums, vai vēl kas. Tā kopība šodien, man viens periods, kas man ļoti nepatika, kas sākās ar brīvības laiku, kas sāka dalīt tā saucamie vecā stila dievkalpojums un jaunā stila dievkalpojums. Pēc vecā stila tad spēlē ērģels un kopdziesmu dzied no dziesmu grāmatām. Un jaunā stila tad ir slavēšana un ansambuls. Tu runā par baptistiešu draugu. Par baptistiem. Un es to jutu
draudze sašķiļās. Ir viena, kas iet tikai uz to veco, un otra iet tikai, kas iet uz to jauno. Viens otru vairs nepazīst. Tas ir tikai viens. Es nemeklēju vainu, absolūtnē. Bet ir pārtrūcis, ja nav vairs tā vienotā draudzes. Tas bija uz beigu nu, laikā. Tieši tā. Savienības sabrukšanas. Sabrukšanas laikā, jā. Kad parādījās šis te... Jaunās tendences. Jaunās tendences, jā. Un tad vienbrīd parādījās vēl trešais variants, tīri jaunieši, dievkalpojumi. Un jaunieši vairs nezināja, kas ir vecieši, un jaunieši vairs nezināja, kas ir vispār kaut kāda pusmūža. Un faktiski ģimenē tas tā nav. Es domāju, draudzē ir tīpaši, tas tā nedrīkst būt. Nedrīkst būt, jā. To kādreiz ārzemēs kultivē un to sauc par homogēno draudzes stilu, kur ir tikai jaunieši vai jā. Tur tikai, teiksim, inženieru, tikai kaut kas tāds. Un tas nav galīgi bibliski, jo ir vajadzīga nodošana, vērtība nodošana no paudzes uz paudzes, no vecās paudzes uz jauno. Un ja jauniešiem nav no kā mācīties, klausīties, skatīties, viņi, nu, kā to saka, nu deģenerējās paši sevī. Ja viņiem nav ideāli, nav piemēra. Jo parasti bija kā? Jauniešu dievkalpojumu attiecību vadīja jauns sludinātājs, jeb jaunietis. Jauniešu vadītājs. Tradicionālo dievkalpojumu vadīja labi vecākais mācītājs. Pa vidus dievkalpojumu vada nu, vai vecākais mācītājs vai atkal jaunāks mācītājs. Tas viss draudzi šķeļ. Es nebaidos no šī te vārda. Tas ļoti šķiet. Jā, kaut kas aizgais nepareizi, jā. Bet tas būtu tāds smalkāks jautājums, ļoti smalkāks. Un, ja Dievs dos, mums būs iespēja par to speciāli runāt vēl par draudzes uzbūvi un par kalpošanām. Bet šobrīd mēs esam pie pašiem būtiskākajiem jautājumiem, pie iesākuma jautājumiem. Proti, vai ne, kas tad ir īsti, kas tad ir draudzi, kas ir. Un šajā laikā, kad es, kaut vai šajā laikā, kad es esmu radio kalpojis arī ar padomdošanu, ļoti daudz cilvēku prasa pēc adreses, prasa norādes. Nu, kur man iet, Kā lai es norientējos? Ir īpaši pēc distancēšanas laika. Jā. Visiem obligāti bija jādistancējās. Tas jau ir sevišķi, bet arī pirms un visos laikos. Un tāpēc, ka tā ir tāda cilvēka vajadzība. Jā. Pēc sadraudzības. Un viņš gribētu, bet viņam ir tik daudz neskaidrs. Un tāpēc... Es bieži izeju no situācijas tā, es saku, man ir ļoti grūti iedot adresi un pateikt ar pilnu atbildību, kur tad tu tagad varēsi saņemt savas garīgās mājas. Bet ko es varu droši pateikt? Tev ir jāzina, kas ir Dieva draudz, un tev ir jākāro pēc tā un jālūdz Dievs. Jo kā gan tu zināsi meklēt, kādā virzienā tu gribēsi meklēt, ja tu nezini, kas tas ir, vai ne? Tad to mēs sakam, kas ir draudz, tad mēs jautājam pēc būtības. Tas ir jautājums pēc būtības. Un kā man tā tev, tā visiem kristiešiem, ir, no jaunpiedzimušiem, ir jābūt no šim ideālam, tam ideālam, kas ir pasmelts no rakstiem. Es zinu, ka tā ir, tāda ir Dieva grība. Es zinu, ka tāds ir tas modelis, jā, tā vajag. Un tad, kad es to zinu, tad es arī
Nu, labāk varu nu, kārot, tiekties pēc garīgām lietām, meklēt, un kas meklē, tas arī atrod. Un es saku, tās ir lūkšanas pēc Dieva gribas, kuras viņš vienmēr izpilda, ja mēs lūdzam pēc viņa gribas. Un te, tāpēc es esmu tā apakštējumu izvēlējies bibliskais ceļvedis, lai mums ir šādas norādes. Mēs tagad šajos pirmos raidījumos tēmu nevaram izsmelt, viņi pamazām skaidrojās, bet dot tādas pamat ievirzes, lai cilvēks var zināt, ko viņš meklē, ko viņam vajag atrast, ja, kas ir Dieva plānā. Es kā jauns pasniedzējs augstskolā pilns ar ideālismu. Man bija šoks, kad es vienai studentei prasīju, vakar nodaļas studentei, nu, kāpēc jūs esat luterāni? Nu, man nav nekas prets, netaisos kritizēt, neko, nepārmest, neko, tas nav. Es tikai zinu, kāpēc. Un tas bija mans šoks, ka es nu, redzēju, viņai nav atbildes uz to. Viņa nezina, kāpēc viņa ir tas, kas viņa tur nu, pēc nosaukuma skaitās. To pašu var jautāt, kāpēc tu esi baptists? Jā. Tas tikai piemērs, vai ne? Tas nav uz luterāņu. Un tas ir tas ideālisms, jā, kas man bija, ka visi cilvēki, visi jaunpiedzimuši cilvēki, viņi jau mīl rakstus, viņi jau tiecās pēc tā, kas tur ir rakstīts. Un ja viņš mīl rakstus, viņam ir jāzina, kur ir patiesība un kāda ir patiesība. Un vispār, ka viņš meklē patiesību un nevis jebko kaut ko. Un tas ir tas, es esmu pārliecināts ar tas, ko Dievs grib. Un šodien tas rakstu rinda no Jeremijas grāmatas, kas ir 16:16, es to gribēju likt kā moto. Tā saka, tas kungs, uz ceļa stājiet un raugiet, prasiet pēc Mūžsena gājuma, tas ir no jaunā tulkojuma, bet viņš likās labāks nekā vispārējie, kas man bija. Kur ir labais ceļš? Un tad ejiet pa to, atrodiet savām dvēselēm rimtu vietu. Es teiktu, atrodiet savām dvēselēm arī savas garīgās mājas un arī to vietu, kur jūs gribat praktizēt savu dzīvi garīgo. Bet viņi teica, mēs neiesim. Tā arī gadās. Un tas ir tas arī, kad cilvēki arī nezina, kāpēc viņi ir un kāpēc viņi ir tur, kur viņi ir. Un visbēdīgākais ir tas, manuprāt, ka tajā ir tikai tāds pragmātisks mērķis, ja, kad es esmu kādā vietā, kur man kaut kas patīk. Bet šodien tev patīk, un rītā kāds uzkāps uz kājas, un emocijas būs citas, un vairs nepatiks. Un tad tā jau nav pozīcija, ar ko nu, strādāt. Ievadā gribētu tādu kā šokējošu statistiku mums parādīt. Tā ir tāda oficiāla, un tā ir nu, pēdējo nāk no, no tā ir svaiga Gordon Conwell semināra ietvaros ir tāds kristietības izpētes globālais centrs, un viņš parasti vāc datus par kristietību pasaulē, un viņš ir izpētījis un sumējis, ka šodien pasaulē ir aptuveni 41,000 dažādu kristīgu novirzienu. Wow. Tas
kustība un organizācija. Es pirmais domāju 41 tūkstoši draudzes, bet ne, nu, tas arī tā kā jā. Novirzīja. Tas ir arī, arī draudzes. Nu, tur ir nu, vairāk, tas ir tāds kā katls, kurā, var teikt, tur viss saliek iekšā. Ja, tas, tas būtu tāds ļoti plašs rādītājs, protams, ja 41 tūkstots, jebkas vai ne, kas ir kristīgs, kas sevi uzdod par kristīgu, varbūt arī nav nemaz, bet nu, sauc sevi un tā tālāk. Bet tas kopā tad savāktas izskatās kā 41 tūkstots. Bet ja mēs pasadītos tepat Latvijā, nu pasadīsim, cik jau ir sadalījušies vasaras svētki, cik ir sadalījušies. Jā. Daudzas apvienības un tad arī brīvdraudzes. Jā, arī atšķirības arī uzskatos ir un pieejās, bet tad ir mazliet vēl šaurāka informācija, ko dod Alfreds Koenis, tas ir franču rakstnieks, pētnieks, teologs, vienā no savām grāmatām draudz pēc Dieva būvplāna. Viņš raksta, ka mūsdienās ar nosaukumu draudze, tad uz šo nosaukumu draudze pretendē, nu tad tas skaits ir tagad mazāks, 300 dažādas ticīgo grupas. Un nereti šīs grupas ir tādas ļoti atšķirīgas savā starpā un nereti gadās, ka šo privilēģiju būt par draudzi, viņas piedēvē tikai sev, izslēdzot ārā pārējos. To tad sauc par ekskluzīvismu, ja? Kristīgais ekskluzīvisms. Bet tas ir tas, tas paradoksālais šeit, ka tā nav tikai viena vai divas vai ne, vēsturiskās lielās klasiskās baznīcas, kuras tad ir diezgan ekskluzīvas, bet te ir daudz vairāk un te ir no visām pusēm un arī protestantu tātad pusē. Līdz ar to paceļās nu, tāda orientācijas problēma, ja, kā tad ar to tikt galā. Kā būt, jo vajadzība pēc sadraudzības cilvēkiem ir daudziem, un nu, jaunpiedzimušam cilvēkam ir vajadzība pēc garīgas sadraudzības, viņš viņu meklē, un mūsdienās pavisam vairs nav viegli norentēties. Jo kā šeit uz ekrāna mums ir tā bildīte tāda par ceļrāžiem, šie ceļvirzieni gan ir, bet viņi ir uz visām pusēm un viņi ir ļoti, ļoti, ļoti pretrunīgi, dažādi, jā, kas viens otru pilnīgi pat izslēdz. Un kā var nu, nenonākt tādās dzirnavās, jā, cilvēks, ka viņš maļās un kuļās, viņš tā arī nevar tikt skaidrībā par to, kas tas viss ir. Un bieži vien jau tās pretrunas, viņas jau tā arī netiek rādīts uzreiz, ja ne, rādīja to labāko pusi, un tad kaut kas atklājās vēlāk. Tāpēc pie kuras no šīm grupām vienam pestītam cilvēkam vajadzētu pieslieties, vai varbūt ne pie vienas no viņām, vai kas tad ir, kā tad mums teikt, kā mums norādīt, arī tad, ja mums prasa, jo šīm visām grupām 300, te nav 300, bet jau stādās priekšā, kad nu, tas skaits ir diezgan liels. Un viņām ir arī savi argumenti, viņas arī saka, kāpēc tad mēs esam nu, viss piemērotākie priekš tavas garīgās dzīves. Kāpēc ir, ja tu mūs atstāsi, tad tev tiešām neies vairāk dzīvē. Dievs tā nesvētīs. Jā, un tad
tad paceļās vēl cita problēma, vai ne? Sektantisma problēma un izkropļotas apziņas arī, kas dara cilvēkus slimus. Jā, lūk, tā tas ir arī praksē, kad mēs redzam šie dievkalpojumi un draudzes ir ļoti dažādas. Un, mēs kreisajā pusē uz ekrāna varam redzēt, ka ir ļoti moderna, nu, augstākā mērā moderns stils paceltām rokām ar gaismojošām prožektoriem, viss ir izstarots, un tad mūzika arī skan ļoti skaļi, jā, tā kā tas, nu, cilvēks tur ir iekšā, nu, pilnīgi viņš nav. Lai draudz pamodināt. Tā varētu teikt, lai možā soļā, jā. Un arī tas stils, kā sludina, jā, ir ļoti atšķirīgs. Te modernajās draudzēs ir kāda improvizēta kancelīte, bet kādreiz arī tādas nav. Cilvēks staigā pa skatu, un ko es esmu ievērojis pie amerikāņiem īpaši, kāds pat neatver Bībeli vispār. Bet nesā visu laiku līdz. Kaut kur viņi tur ir, jā, bet viņi paiet kādas 15-20 minūtes, kamēr viņš iekustina to publiku un izstāsta visu kaut ko, un jautrība ir liela, un tad kaut kad varbūt otrā pusē kaut ko arī pasaka, kādu vārdu. Bet piedod, es šeit pārbraukšu, saprot, man pret, tu saki šo te versiju. Man pret acīm nepārtraukti ir augšistabā sapulcs, kur Pāvils atnāc un runā, un izskrīt puisītis pa logu ārā, un traģēdija. Eutiks, jā. Un mēs lūdzam, un puika atkal ir dzīves, un viss ir brīnišķīgi. Jā. Salīdzinot ar šo te visu. Jā. Bet, zini, no vienas puses, tagad es neattaisnoju šo te variantu, kad pusstundu runā kaut ko tam līdzīgi, bet šodienas pasaulē, kad tur skaties, kas notiek, visi cilvēki ir iekšā šādi te, viņi citu neko neredz, vai nu lielāks ekrāns, vai mazāks, vai mobilais, vai vēl kaut kas. Visi ir iekšā. Tagad no šejienes dabūt ārā, nāc ārā. Tev gandrīz ir jārāda no sākuma tas, ko viņš šeit visu nedēļu ir skatījies. Un tāpēc tam tā lēnām virz ārā. Es neataisno šo variantu. Es tikai saku to situāciju, ka tā ir traģēdija. Šodien pasaulē jeb Sātans ir paņēmis cilvēkus, un ne tikai savus cilvēkus, bet arī Dieva bērns, paņēmis šajos te valgos. Un tagad izraut ārā. Nu, gandrīz ir tā. Tad, kad tev jautā uz adresu, uz kurien lai iet, tad ir jājautā pretī. Nu, kas tev interesē? Vai tev interesē labs, tiksim, noformējums, vai tev interesē vecmodīgs? Mm-hmm. Stils, jeb jaunmodīgs stils, jo lai tu labi justos. Bet tas, to es visu saku ar ironiju, jo tas viss ir nepareizi, tas ir nebibliski. Jā, nu tev taisnība, es esmu arī lekcijas klausījies par to ārzemēs, kā esam informācija tik daudz cilvēkam, kad viņam ne tikai tas, ko viņš prātā domā, bet viņam ir vēl apakšslāņi, kad, kur vienlaicīgi iet daudzas informācijas plūsmas, un viņš ir būtībā, nu, pārgrozīts, tas modernais cilvēks. Un tad vēl, nu, es arī braucu vilcienā, es redzu, ka, nu, lielākā daļa viņi sēž ar telefoniem. Viss notiek, viss dzīve iet cauri, lai dabūtu. Tev ir evaņģelists sirds, es to redzu, ka tu vēlies viņus dabūt ārā no turienes. Amen. Un tas ir pareizi. Jā, bet
Lūk, tas ir tāds veids, kā, kā uzrunāt, un tas ir ļoti moderns veids ar mūziku, jā, iesaistīt visus, visus līdzekļus, kādu vien ir, vai ne, skaļa mūzika. Un kaut kas arī atraktīvs ļoti, vai ne, tā, ka tur acis un piesaist. Un tad ir šis klasiskais, kurā ir nu, nu, pilnīgi viss, vai ne, diametrāli pretējs, kur ir dievkalpojums, jeb liturģija, kā viņi to sauc, veidota pat ne 16. Gadsimtā, 4. Gadsimtā. Antīkā pasaule. Un viss sakramentālās darbības notiek aiz sienas, ja, tur ir tātad nodalīts tie, kas ir mazāk, var teikt, nu, tādi garīgāki, mazāk garīgi atnācēji un, un lai. Un tad ir priesteri, kas visas tās augstākos noslēpumus viņi taisa aiz sienas. Un tad kaut kad nes to ārā, un tad tev iedod nu, pašu vērtīgāko, kas tur ir tās liturģijas laikā. Konsekrēts Kristus miesa, un, un jā, viena daļa tajā ir iekšā, un, un tas ir kādreiz tik, nu, tik nesamierināms ir šīs, šīs pretrunas, kā, ka tur cilvēks ir nu, mētāts, jā, ļoti mētāts, un kādreiz viņam ļoti jāizvēlās, jā, kur, kur tad kur nu, tad veidu viņš tad pieņems. Un, bet vislabākais ir meklēt tos ceļus, kurus svētie raksti ir mums uzrādījuši kā mužsenos, kā, kā atklātos, dotos apustuļu, Kristus un apustuļu mācībā. Un pirmais, ko šeit gribētu, pirmā tāda lielā norāde šodien, kas mums būtu jāizrunā un jāsaprot, tā ir, tas ir tas, ka jaunpiedzimušo draudze vairāk nebalstās vecās derības kārtībā. Tas pirmā brīdī skan jocīgi, ja? Bet būs ļoti labi redzams, kādā veidā var samaisīt šīs lietas kopā un Dievam ir pestīšanas laiki, kurus grieķu vārdā sauc oikonomija. Tā ir tāda pestīšanas administrēšana, nama likums, menedžments, kārtība. Kārtība, jā, tā es esmu izvēlējies šo vārdu kārtība. Un ir mēģinājumi bijuši jau no seniem laikiem, es teiktu, tā robeža līnija varētu būt kaut kur trešais gadsimts, ir sevišķi. Vēl kristietība bija vajāta, bet iezīmējās agrīnais katolicisms, iezīmējās. Ja, un, un ir sevišķi tad, kad kristietība kļūst par valsts reliģiju oficiālo, nevajāto un ietērpjās zeltā sudrabā un, un dārgās pērlēs. Un, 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 un. Tad parādās šī skaidrā tendence atgriezties pie tādas vecās derības kārtības un nu, tātad pārvērst to, kas ir dzīves, kas ir garīgs, pārvērst to formās, liturģijās, pārvērst to mistērijās, noslēpumos un, un, un tādā veidā cilvēks turēt tādā, tādā jā, mistiskā bijībā, bet tur pazūd viss tas, ko mēs tad zinām no, par jaunās derības draudzi. Un pagājušajā reizē mēs jau, jau ierunājāmies par par vārdu baznīca, ja tu atceries. Mm-hmm. Tas vārds baznīca ir, ir veidojies no grieķu vārda kiriake.
Un no tā ir tapināts vārds klasiskais angļu church un latviešu, nē, tas ir krievu vārds božņica, ja, un no tā atkal ir latviešu vārds baznīca ir tapināts. Lūk, un viss tuvāk vāciski ir, ne? Kirche. Kirche, jā, kirche ir ļoti tūs, jā. Bet arī church ir gana līdzīgs. Bet kāpēc šis vārds, tieši šis vārds, baznīca, jeb arī angliski church un arī vāciski kirche, tika izraudzīts par galveno vārdu, lai apzīmētu draudzi. Ja, tad mēs pētniecības rezultātā varam nonākt pie secinājuma, ka tas nav gluži nejauši noticies. Tas nav gluži tāpēc, ka nu, tā patika. Jo šis Kiriake pats pa sevi ir labs vārds, ja viņš nu, apzīmē kungam piederošas lietas. Un mums pret to nekas nav, ka kungam ir kaut kas svētīts un nodots, un viņa lietošanai, viņa vārdam un viņa draudzei kaut kas lietošanai ir nodots. Bet tas viss, tas uzsvars kāds ir, uzsvars ir likts uz sakrālu vietu, tas ir vissvarīgāk šeit, sakrāla vieta, sakrāla celtne, varbūt arī konfesija kāda tieši un baznīciskā kārtība, ja, kāda ir komplektā ar visu hierarhiju, ar visiem sakramentiem, ar visām tradīcijām, un tad ir ļaužu apziņā šis stereotips izveidojas, bet viņš nav no Bībeles. Tas ir stereotips, kas ir vēstures gaitā iedibināts, ka tev ir jāiet, un tev ir jābūt, un tev ir jāņem dalība, ja, šajā vietā. Ja, tas ir tas, jo tad tas ir sakrāls, tad tas ir pareizs, un tad tas ir saistīts ar Dievu. Un ja tu tur neesi, kā mēs jau pagājušā reizi runājam, ja tu tur neesi, nu ļoti šaubīgi. Ja, bet tu jau zini vēsturiski, ka tad, kad bērns piedzina, tad faktiski viņi reģistrēja caur baznīcu valstī. Jā, un te mēs redzēsim tālāk, kā šī vecās derības kārtība nu, ļoti, ļoti atbalsojās, jo viņi reģistrēja, viņu arī kristīja. Mm-hmm. Tas ir tieši tas pats, kas vecajā derībā. Kā vecajā derībā tapa Dievu tauta no dabiski dzimušajiem cilvēkiem, tā arī šobrīd nu, vēsturiskā baznīca ir radījusi sev. Nu, ja savā klēpī radījus bērniņus tādā veidā. Bet par to mazliet vēlāk. Šeit tātad vecās derības kārtība bija ļoti skaidra. Tātad Dievs bija pavēlējis vecajā derībā tik tiešām. Dievs bija pavēlējis, ka viņu vārdu nu nevar tā, ja teikt, dievkalpošana nav patvaļīga, kur var uz tās virsotnes vai tajā vietā vai tajos krūmos vai tajā pļavā, bet viņš ir paredzējis, kad ir noteikta vieta, īpaša vieta, kur viņa tauta drīkstēja viņu publiski pielūgt. Un pretējā gadījumā, ja notika kaut kas cits, tā to sauc par alternatīvo dievkalpojumu, un viņš nebija atzīts. Un mēs zinām, ka tāda gadījuma arī bija. Lūk, tā ir dumpīga lieta, tāda dumpīga dievpielūgsme, varētu teikt. Ja? Kaut kas. Un tas ir pamatots 5. Mozes grāmatā, 12:4-6. Kur tas kungs saka, bet to vietu, ka tas kungs jūs dievs izraudzīs vienā no jūsu cilšu novadiem, lai tur ieceltu savu vārdu un lai tur mājot, to meklējiet un uz turien ejiet.
un turp tad nonesiet savus dedzināmos upurus un viss citas lietas. Es neesmu uzskaitījis, kas tur vēl ir. Tātad konkrēti Dievs vecajā derībā vēlējās topogrāfisku paklausību. Topos ir vieta un makom ir ebreju valodā. Makon ir vieta un grieķu valodā topos. Tā mums ir radies šis topogrāfiskais. Un tad vēl konkretizējot, ja, tātad te piektā Mozes grāmatā nav precīzi pateikts, kur tad tā vieta būs, bet tālākajā gaitā jūdiem un saskaņā ar Dāvida derību, ko Dievs slēdz ar Dāvidu, bija konkrēti pateikts, kura vieta tā ir. Un tā bija tikai viena vieta uz zemes, uz visas pasaules, kurā Dievs mājoja, bija klātesoši ar visu savu pilnību, un tā bija Jeruzāleme. Tātad šī vieta, vienīgā vieta, kurā varēja likumīgi iet un Dievu pielūgt, bija Jeruzāleme. Un tas ir rakstīts otrā laika grāmatā, 6:5-6. Sākot no tās dienas, kopš es esmu izvedis savu tautu Izraelu ārā no Ēģiptes, es neesmu sev no visām Izraela ciltīm izraudzījis nevienu pilsētu, lai tur tiktu celts nams, kurā mājot mans vārds. Un es arī neesmu izvēlējies nevienu vīru, kas, lai vadītu manu tautu Izraelu, bet Jeruzālim es esmu izraudzījis, lai tur mājot mans vārds. Un es esmu izraudzījis Dāvidu, lai tas vadītu, valdīt par mani Izraela tautu. Lūk, kāds speciāli Dieva atklāsme. Un, visi, kas vien bija patiesi ticīgi un dievbīgi, plūdi no visām malām uz šo vienīgo vietu. Un cik nu viņiem vajadzēja 4 reizes gadā parādīties visam vīriešu kārtas pārstāvjiem un lielajos svētkos un arī ārpus tā. Un tas ir, un konkrēti runa ir par tempļu kalnu senajā Jeruzālemē. Un tas ir Har Habayit, tulkojumā no ebreju valodas, kas nozīmē Dieva māju kalns. Tad tur mājoja vecajā derībā, mājoja Dieva tuvums, mēs sakam Šehina tuvums. Tas ir, kur vissvētākajā vietā virs derības šķirst, kur nebija nekādas citas gaismas, kā tikai Dieva gaisma. Un tur vienreiz gadā arī varēja augstpriesteris ieiet un izlīdzināt visu tautu, sevi un visu tautu. Tātad tā ir majestātiska lieta un tas viss, tas ir vecās derības, vai teikt, tas pīķis. Interesanti, ka samārieši, tātad, kas tās tautas, kas bija savēsts 10 Izraels cilšu vietā, viņi arī atzina, ka kad ir vajadzīga viena vieta, kur pielūgt, bet tā kā viņiem bija tikai 5 Mozes grāmatas, kuras viņi turēja par svētām priekš sevis, tad viņi nezināja un negribēja zināt arī par Jeruzālēm, un tā viņiem bija, tiešām tas viņiem bija izaicinājums, tas bija naids arī savstarpējs, un tāpēc viņi uzcēla alternatīvo kalnu. Tad ir Dieva māja kalns, un tad ir viens cits kalns, vai ne, ko sauc par kalns Gerizim. Un viņi izvēlējās šo kalnu par Dieva pielūksmes vietu, kur viņi pulcējās vēl šodien. Nu, lūk, un tur ar templis viņiem bija. Un te mums tagad ir ļoti svarīgi. Tas bija tāds fons, lai mēs zinātu, kā tas bija vecā derībā, bet tagad no Jāņa evaņģēlijas 4. Nodaļas mēs uzzinām kaut ko ļoti, ļoti svarīgu. Un te mēs redzam, ka Jēzus noraida visas topogrāfiskās pielūksmes. Sākās jauns
pestīšanas laikmets. Un visi mēģinājumi atgriezties pie vecā, arī pēc Kristus un šajā te baznīcas laikmetā, kas ir bijis, diemžēl noved pie aplams mirušas reliģijas, pie mistērija kultiem, kur gan skan Kristus vārds, bet tas ir pavisam kaut kas cits. Jo šeit Jēzus saka tā, samārietēji, Jāņa evaņģēlī 4:20-22. Ja papriekš samārietis saka, mūsu tēvi pielūguši Sinī kalnā, bet jūs sakat, ka Jeruzālēm ir tā vieta, kur Dievs jāpielūdz. Jēzus viņai saka, tici man sievu, nāk stunda, kad jūs tēvu vairs nepielūgsiet, nedz Sinī kalnā, nedz Jeruzālēme, bet nāk stunda un ir jau klāt, kad īstie dievlūdzē pielūgs tēvu garā un patiesībā. Jo tēvs tāds meklē, kas viņu tā pielūdz. Dievs ir gars, un kas viņu pielūdz, tiem būs pielūgt garā un patiesībā. Redzam, ka ir tāda. Viņš paskaidro gan, ka šīs divas lietas nav vienlīdzīgas savā starpā, jo mēs zinām, ko darām. Jūs nezināt nemaz, ka viņiem nu, nebija saprašanas par to, kāda Dieva plāna. Bet Jeruzālēm bija pareizā pielūksums vieta. Viņa saka, pestīšana nāk no jūdiem. Jā, to viņš viņai izskaidro. Bet tajā pašā laikā saka, ne Sinī kalnā, ne Jeruzālēmē, ne Sinī kalnā. nedz, bet pavisam kaut kas cits. Pavisam kaut kas cits. Un iepriekšējā nodaļā, ja mēs atceramies, Jēzus bija runājis ar Nikodēmu, un šī tēma bija pacēlusies par nepieciešamību piedzimt no augšienas. Un tas ir Jāņa 3:6-8. Tad, kas no miesas dzimis ir miesa, kas no gara dzimis ir gars, nebrīnies, ka es tev esmu sacījis, tev jāpiedzimis no augšienas, vējš pūš, kur gribēdams, tu viņu dzird pūšam. Nezinu, no kuriens viņš nāk un kur piet. Tāpat ir arī kviena, kas ir piedzimis no gara. Tātad, kas te ir tāds ārkārtīgi svarīgs? Parādās vārds pneuma, garīgs. Tātad, ja ir tik tālu, viss ir pēc būtības nomainījies, vecā derība ir nomainījusies, te ir parādījusies piedzimšana, un pilnīgi jauna dzimšana, pilnīgi kaut kas pilnīgi jauns, un šādai garā dzimušo dievkalpošanai arī ir garīgs saturs, tas ir skaidrs, tāpēc. Viņa ir pilnīgi atšķirīga no vecās derības. Jaunpiedzimušo draudzi pielūdz Dievu garā un patiesībā. Un tas vairs nav tāds jautājums, kur mēs varam risināt ar topogrāfiju, tikai ar vietu vai ar kādu sakrālu celtni. Bet pareizi tu sacīji šo te vienu vārdu – jaunpiedzimušo draudzi. Tie, kas ir piedzimuši no augšienas, tie to saprot. Es varu iedomāties, nu, tā kā mēs redzējām sākumā. Es esmu uzaudzis vienā kārtīgā, labā draudzē, un man ir labas atmiņas par kopību, par svētku svinēšanu. Par ikdienu, par aizlūkšanām, par gavēņu laiku, par saviem draudzes locekļiem. Es zinu, veidoju ķēdes un aizlūdzu. Man tas viss ir palicies. Un es to tikai kā līdzību saku. Jā. Un tagad atnāk jaunais variants, kur viss ir tā viegli plīvo, dejo, plaukšina un vispārējais. Jā. Es to lieku kā līdzību. Paskaties, vecās derības draudz, tikai un vienīgi Jeruzālēmē. Jā. Un tagad pēkšņi atnāk pestītājs,
kuru negrib atzīt, kuru noraid, kuru piesit krustā. Un tagad tas jaunais viss būs, ir grūti pāriet uz to jauno. Jā, tas, ka jauns, tas vēl nenozīmē, ka es varu darīt, ko gribu. Tieši tā. Un ja pielūksim garā, tad tas nenozīmē visu veidu patvaļu un ko vien un kā vien. Jā, tas būtu liels pārpratums. Ne? Un to, kādā veidā, kā angļi saka, decently and in order, tad kā svētā glītumā, kā tas ir pareizi, to mēs arī saņemam no rakstiem. Jā. Tā kā tas arī vēl skaidrojams jautājums. Bet pēc būtības ir šādi, jā, runājot. Un lūk, kur ir tā izmaiņa, tā radikālā izmaiņa, ka tagad templis ir pavisam kaut kas cits. To saka 1. Pētera vēstule, 2. Nodaļa, 5. Pants. Kā dzīviem akmeņiem, kā no dzīviem akmeņiem jūs veidojaties par vienu Dieva namu, garīgu namu. Un topiet par svētu priesteru saimi, nesot garīgas upuris, kas Dievam patīkam caur Jēzu Kristu. Tā divi ļoti svarīgi jēdzieni, oikos pneumatikos un pneumatikās tusies. Tātad garīgi upuri un nams ir garīgs. Nams ir garīgs un garīgi upuri. Par to, protams, smalki runāsim kādās citās reizēs, ja Dievs ļaus, bet šeit ir svarīgi to saprast. Lūk, te Jēzus piesaka pāraut attiecību ar veco derību pielūksmes jautājumā. Un visi tie, kas vēlās atgriezties pie tā, ceļ sakrālas celtnes ar visu iespējamo priesterības, to sistēmu, hierarhiju, ar mistērijām iekšējām. Tērpjās tērpos, kur tieši tāpat kā vecā derībā, viss bija simbolisks, tur bija katram paltrakam, katrai krāsai, teltī bija sava nozīme. Un tas ok, bet atgriešanās pie šī vecās derības, šīs vecās derības kārtības, nosakot konkrētas sakrālas celtnes, dažādu veidu, teiksim, precīzi definējot, kur vienam tad ir jādodās, pie kura altāra vienīgā viņš var saņemt arī pareizi svētīti sakramenti, jo tam altārim ir, pirmkārt, jau baznīcā ir jābūt ar relikviju. Viņa netiek celta bez relikvijas. Ar altāri arī vienmēr ir relikvijas saistīta. Es zinu, ka pareizi ticībā pie vakarēdiem konsekrēšanas tur ir tāda pārklājiņa. Tiem arī ir kaut kāda relikvija iekšā. Tā kā ir smagi sakrāli, precīzi noteikumi, bez kuriem, teiksim, ja bīskaps nebūs šo pārvalciņu iedevis, vietējais priesters nevar konsekrēt vienkārši vakarēdienu. Ja viņam tas paltraciņš ir, tad vajāšanu gadījumā teorētiski viņš var arī mežā kaut ko izdarīt, bet viņam jābūt obligāti kaut kādam vienam atribūtam, kas ir pie vakarēdienu konsekrēšanas svarīgs. Un tas ir no skaidriem Jēzus vārdiem izrietoši, kā atgriešanās pie vecās derības kārtības un palikšana vēl šajā ēnā. Un atgriešanās pie bauslības darbu pildīšanas. Jā, jo, tad. Jo katrs to, ko tu sacīji, vienalga, vai tas ir pārsaks, vai vēl kaut kas trauks, ja vēl tā ir bauslība. Bauslības paveic. Paveic, jā. Un tas viss ir, jā, tad maina savu saturu. Jā, lūk, kāpēc mums vajadzīga ir bibliskā terminoloģija, mums vajadzīgs ir saprast, ko tad paši raksti saks. Un otrā lieta, ko
Jā, kā ceļu norāda jādod, ka draudze ir primāri tā ir sapulcēšanās. Tātad draudzes vārds Bībelē nav kirjake, nav čerč, lai arī kādu viņu lieto nekas. Bet izējas punkts ir, draudzei ir tieši eklezijā, kas ir primāri, kas nozīmē sapulcēšanos. Tā nav tieši celtne, ja, lai arī mēs negribam nekādā veidā radīt tādu iespaidu, ka celtnes būtu sliktas, vai ne? Viņas ir visur vajadzīgas, kur arī var sapulcēties. Galgalā celtnē sapulcējas, bet draudze nav primāri šī specifiski sakralizētā vieta celtnē ar visu sistēmu iekšējo. Draudze pēc rakstiem ir eklēzija, kas nozīmē sapulcēšanās. Un kāpēc tas ir tik svarīgi? Jo, ja gadījumā kaut kas notiek ar materiāliem atribūtiem, ja kaut kas notiek ar celtnēm, viņas var būt noārdītas, nobuldozerētas. Jā, tepat nesen atpakaļ. Katedrāli tika sabumbota. Jā, kara gadījumā tas var būt, ja arī viņas var būt vajāšana laikā aizliegtas. Tur var būt ierīkot zaļā zona, tur var stāvēt priekšā šlagbaums. Un tad, ja tas tā notiek, tad draudz nekādu zaudējumu no tā necieš. Nekādu. Ja tāpēc, ka pēc Bībeles draudz ir sapulcēšanās, svēta sapulcēšanās. Lūk, šis vārds ir, kā jau es teicu, eklēzijā, un viņš nemaz nav unikāls, viņu lietoja arī senajā pasaulē Grieķijā. Pirmkārt, viņu lietoja kopš Homēra laikiem, nu, un tad ir šo Grieķu pilsētu valsts sauktās polises, un viņi pilsoņi regulāri sasauc savas eklēzijas, savas sapulces, pilnsapulces, lai izlēmtu par sociāli svarīgiem un politiskiem jautājumiem. Un te ir, es to speciāli ieliku, jo tas ir tāds informatīvs jautājums no vienas puses, bet no otras puses palīdz mums. Tagad šajā vēlēšana priekšvakarā arī Latvijā bija ļaudis, kas ņēma burtiski šo definīciju un mēģināja pamatot to, kad pilsoņiem, kristiešiem jāiet tur vēlēt. Un pamatojums nāca tieši no Grieķu pilsētvalsts polises kārtības. Un Atēnās šādas eklēzijas tika sasaukt 40 reizes gadā, okay, vai ne, visi balstiesīgie lēma par svarīgiem jautājumiem, pareizi. Bet, jā, un tas ir kas arī interesants. Keruks, Herolds izsludināja ielūgumu, un Grieķu balstiesīgie steikšus pamet, un tas ir tas motīvs, tāds labs steikšus pamet visus savus ikdienišķos pienākumus, lai tad dotos uz šo pilnsapulci. Nu, un Bībelē arī ir vietas, kur šis vārdu lietojums ir redzams. Efesas iedzīvotāji, viņi bija sapulcējušies, viņi bija uztaisījuši savu pilnsapulci jautājumā par viņu iemīļoto dievietu Artemīdu. Kur daži sauca vienu, citi citu, jo sapulce bija izjukus, un vairums nezināja, kādēļ bija sanākuši kopā 32. pāns 19. nodaļā. Tas ir labi. Jā, pilsētas ierēdzis beidzot nomierināja pūli, deva dažus padomus un piebildi, bet ja jūs meklējat vēl kaut ko citu, tad tas tiks izlemts kārtējā, likumīgā pilnsapulcē. Tā tur ir, nu, ordināla tekstā. Jā. Eklēzijā. Kārtējā eklēzijā tas tiks izlēmts. Un pēc dažiem vārdiem ierēdnis atlaida sapulci. Tā ir atkal tāpat eklēzijā. Ok, viss ir skaidrs, bet tas nav tas. Tas ir tikai šis te motīvs par to, kad cilvēki pamet savus ierastos darbus, pienākumus un dodās ātri kaut ko izlemt.
balsot, nobalsot, bet tam nav nekāda nu, tieši sakara ar... ar sapulcēšanās vietu, kur sapulcējās piedzimuši cilvēki. Jā, un šī visa lemšana ir laicīga, un viņai ar mūžību maz sakars ir. Un ar veco derību ir interesantāk. Tātad par Dievu sapulci vecajā derībā arī tas ir viens vārds kahal, kas tika lietots, lai tā kunga sapulcē nenāk. Piemēram, es tātad pa piemēru minēju, nenāk ārlaulībā dzimušais, lai nenāk kunga sapulcē līdz pat 10. paudzē. Tas ir 5. mūzes 23.3. Ja, kad ir šis tā kunga sasaukums, viņš sastāv no tiem, kas ir izvest no Ēģiptes zemes, un viņa sapulcis, nu jau ir, viņām ir pavisam cits raksturs. Šī raksturība ir smaga 5. mūzes grāmatas 23.3. Es tā domāju, lai nenāk ārlaulībā dzimušais, lai nenāk kunga sapulcē, līdz pat 10. paudzē. Tu vari iedomāties, tajā laikā tikai ir minēts ārlaulībā dzimušais. Jā. Tagad, kā tiek dzemdēti bērni? Kādi varianti? Es tāpēc speciāli paņēmu šo rakstu vietu un parādīt no vienas puses, ka te ir sapulce, par sapulce runāts un arī tematika, vai ne, kāda ir ļoti... Nu, piemēram, kaut vai tas viens piemērs, ko darīt ar tā saucamajām suragātu māti, vispār... Kāds apzīmējums, kāds status vispār tad bija piešķirams cilvēkam, rakstiem. Mātei, kura dzemdē dzīvību, nosaukt viņu par suragātu māti. Jā. Un tagad, kas tur ir, tur nav ne laulība, ne ārlaulība, ne kas tur nav. Tā ir traģēdija. Jā, raugoties uz šo svētumu uzstādījumu, mēs satāmies, kur mēs esam šobrīd kādā traģiskā situācijā. Un tas ir svarīgi ar Izraēlu. Izraēls šeit kalpo par tādu zinām līdzību, tādu kā ēnas līdzību priekš to, kas būs jaunās derības draudz. Bet šeit ir tā Izraēla tauta ir sapulcējusies un tā ir... izglābtās tautas sapulces. Tāpēc, ka viņi ir izgājuši no Ēģiptes zemes, un tagad viņu centrā ir nevis kaut kādi laicīgi jautājumi, kurus viņi lems, viņi nobalsos par kaut ko, bet centrā ir Dieva vārds. Tāds vai cits. Vai... Un šeit ir vēl viens vārds Edā, kas runā vēl vairāk, ne tikai par sapulcēšanos kā tādu, bet par izglābto kopumu. Tas ir vārds, ko grieķis tulko ar sinagogē. Tā ir Izraela draudz. Vecās derības draudz, Izraela draudz. Un tad, kuras centrā ir Dieva vārds. Un kas ir interesanti, kad jaunajā derībā mums vienā vietā tas vārds ir arī lietots. Mums ir Ebreju vēstulē 10:29, neatstājiet savas sapulcēšanās, kā daži ir pieraduši cits citu paskuminādam, un jo vairāk, jo redzot tojamies to dienu. Redz, kur ir viena no sinagogē, Jēga ir kāda? Atgādināt Dievu vārdu, likt Dievu vārdu centrā. Dzīvot ar šo pestīšanas apziņu visu laiku, vai ne? Atrasties tajā vidē, jā, šajā Dieva vārdu vidē. Un jo vairāk mēs redzam šīs dienas tuvošanos, tā kunga atnākšanas dienas tuvošanos, jo vairāk mums būtu jābūt sapulcē. Ne, savā garīgajā mājā, kopumā. Brīnišķīgi, paldies, Juri, tev. Priekšā mums ir ļoti, ļoti daudz. Jācer, ka tas kungs ļaus mums to visu atkal no jauna redzēt un pats galvenais saprast, kur mēs esam. Mēs esam uz pareizā ceļa. Tā Dāvids saka, pārbaudi man. Paldies, lai Dievs bagātīgi Tev svētī, mīļā radio klausītāji un skatītāji. Ja tas kungs atļaus un mēs būsim vēl šeit, tad noteikti tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!